Šonadēļ valdība apstiprināja Āfrikas cūku mēru arī otrās un trešās zonas teritorijas Latvijā, kā to prasa Eiropas komisijas lēmums par riska zonu precizēšanu. Mēris šogad konstatēts 236 meža cūkām 43 novados un šonadēļ pirmoreiz arī Dobeles novadā. Cīņa ar slimības sekām daudziet joprojām ir aktuāla. Latgales kolēģi turpina no saimniecības, kas pēc vairāk nekā 100 cūku piespiedu nokaušanas palēnām atjauno cūku saimi, brīdin, kas izžitā varbūt nepatīk. Jau kopš 90. Gadu sākuma Liena un Ilmārs Spriņi zemnieku saimniecībā Zelmiņa Rēzeknes novadā nodarbojas ar graudkopību un cūkopību. 2015. Gada augustā viņu kūtī konstatēts Āfrikas cūku mēris. Tā likvidēts 133 cūku liels ganāpulks. Šobrīd ģimene atsāk cūku audzēšanu saimniecībā. Pagaidām to skaits ir ap 90. Mēs ņēmām moziņus, jo baidījāmies, ja nu tomēr mums ir kas palicis. Pagaidām redzēt vēl peļņas nav. Ganāmpulka zaudēšana bija emocionāli grūts pārdzīvojums, tomēr saimniecības pārstruktūrizēšanai būtu nepieciešami vērienīgi ieguldījumi. Gan saņemtā valsts kompensācija, gan cita atbalsta pasākumi ļāvuši atjaunot ganāmpulku. Šobrīd biodrošības noteikumi tiek ievēroti vēl striktāk, un saimniecībā liekt ieeja nepiederošām personām. Nu, arī tu slimību jomoco sadzīvot. Jā. Tas ir diezgan tāda nopietna slimība. I biodrūšība vajadzēs tomēr strikti visu ievērot. Pavasarī, kad tikai daba mums atļaus, dezobedri uzlabosim un augstāku žogu taisēsim. Bērni Ziemeļlatgalē veikts vairāk kā 4000 pārbaužu un mājas cūkām nav konstatēts neviens Āfrikas cūku mēra saslimšanas gadījums. Tomēr slimība nav izskausta, jo projām tiek atrastas nobeigušās meža cūkas un konstatēts vīrus mednieku nodotajos paraugos. Ziemeļlatgales uzraudzības teritorijā esam atraduši 4 beigtas meža cūkas pēc ziņojumiem, no kurām visas arī izrādījies pozitīvas. Un arī izņemtas ir 9 mednieku nomedītās meža cūkas. Strikta biodrošības ievērošana ir vienīgais veids, kā pasargāt savas novietnes no slimības. Pietiek ar vienu kļūdu vai ar vienu nepareizu, nesaprastu darbību, kad šis te vīruss tiek ienests novietnē. Atsākot nodarboties ar cūkopību, zemnieku saimniecības Zelmiņa saimnieka apzinās, tas ir liels risks. Novērojams, ka aizvien vairāk nelielas piemājas saimniecības atsāk audzēt cūkas savas ģimenes vajadzībām. Ilza Kišķenko, Ausmas Prūkta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.